Re, viss ēters ir te! Rehabilitācijas centrs Poga šajā svētku nedēļā saņēmis unikālu dāvanu bērniem ar kustību traucējumiem – jaunu gaitas veicināšanas iekārtu. Daudziem bērniem tā palīdzēs attīstīt pareizu gaitu un staigāšanu, vēl daļai ļaus piecelties no ratiņkrēsla, kā arī atbalstīs tos bērnus, kuriem pēc operācijas vai kādas traumas staigāt jāiemācās no jauna. Vairāk Vitas Ānstratas sižetā. Septiņus gadus vecā Rebeka pārvietojas ar palīgu līdzekļu atbalstu. Šodien viņa drosmīgi demonstrēs, kā strādā elektroniski vadāmā griestu iekaras sistēma un kā tā var palīdzēt bērnam pašam spert soļus un staigāt. Pirmais solis – piecelties kājās, nozerēt balansu, un tad seko pirmie soļi. Līdz daudz grūtākiem vingrinājumiem, piemēram, noturēt līdzsvaru un uzkāpt pa nelielām kāpnēm. Viena šāda nodarbība fizioterapeita pavadībā ilgst precīzi stundu. Grūti. Grūti pat? Bet tev darbiniece palīdz? Jā. Un rīt Rebeka svinēs 8. Dzimšanas dienu. Kaut stunda šādas staigāšanas ir laba dāvana, un ne tikai Rebekai. Pogā rēķina, ka ik dienu ar modernās iekārtas palīdzību attīstīt savas staigāšanas prasmes varēs 8 bērni. Šī iekārta vienmēr palīdz un nodrošina bērnu tā, lai viņš nekad nenokrīt, nekur nekad neieskrien, un līdz ar to rada arī absolūtā drošības un uzticēšanās sajūta bērnam sperot šos pirmos soļus. Mēs plānojam, ka mums varētu šī iekārta noderēt aptuveni 120 bērniņiem. Kāda uzņēmuma un līdzcilvēku ziedojums, modernā un dārgā iekārta patiesi ir kā Ziemassvētku dāvana daudziem atzīst Ziedot LV. Šī gada Ziemassvētki vēlreiz to parāda, saņemot tik ļoti tehnoloģiski svarīgu dāvanu, kas bērniem palīdz staigāt. Un tas nozīmē, ka Latvijas bērni, tie visi, kas dzīvo Latvijā, ir pelnījuši saņemt to pašu labāko, un mēs to viņiem arī spējam nodrošināt. Vita Ānstrate, Latvijas televīzija.